Jānis Čačs ieradies ekskursijā uz Jelgavas vecpilsētas māju. Tā ir vecākā koka māja, kas Jelgavā saglabājusies līdz mūsdienām. Atšķirībā no daudziem citiem apmeklētājiem, Jānis pārvietojas ratiņkrēslā. Jelgavas vecpilsētas mājā stāsta, restaurējot ēku īpaši padomāts par cilvēkiem ar kustību, redzes un dzirdes traucējumiem. Savienojot šīs divas ēkas, kas notika restaurācijas laikā, tika izveidots lifts, kas jau ir solis uz priekšu par to, lai apmeklētāji var nokļūt ne tikai ēkas pirmajā stāvā, bet arī otrajā stāvā. Un tad, domājot par šo te, tika veidotas arī ekspozīcijas, kuras tika izveidotas kompaktas, lai tad cilvēki ar kustību traucējumiem, ar ratiņiem, ar mammas, ar bērniem, lai visi var piekļūt ekspozīcijām. Tika veidotas tādā augstumā, lai arī cilvēki var atvērt lādes, atvērt atvilknes un iepazīties ar šo ekspozīcijas saturu. Jānis ar ekskursiju vecpilsētas mājā ir ļoti apmierināts. Šajā mājā es sev nesaredzēju nevienu šķērsli. Pēc būtības viss šeit ir pieejams priekš manīm. Runājot par citiem kultūras objektiem Latvijā, Jānis stāsta, ne visur ir tik labi kā Jelgavas vecpilsētas mājā. Parasti jau kultūras objekti, tas automātiski viņi ir veci. Un tas nozīmē, ka viņiem vienmēr būs kāpnes un viņi būs grūti pielāgojami un ļoti reti var atrast vietas, kas ir vecas un reizē, kur es varu tikt iekšā. Tās ir pilis, muižas, tad ļoti retas ir vietas, kuras es ticu iekšā. Pēdējo 6 gadu laikā ar Eiropas Savienības fondu līdzfinansējumu Latvijas reģionos izbūvēta un atjaunota virkne kultūras un dabas mantojuma objektu. Vides pieejamības eksperti veikuši to novērtējumu, apzinot, kuri no tiem ir pieejami cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Tādi ir 40. Visi objekti ir apkopoti 7 kultūras un dabas mantojuma ceļos. Tie ir Baltijas ceļš, Brīvības ceļš, Gaismas ceļš, Līvu ceļš, Daugavas ceļš, Jēkaba ceļš un Māras ceļš. Un katrā no šiem ceļiem ir pieejamas vairākas apskates vietas ar visām detalizētām aicinām iepazīties tīmekļa vietnē atrastā Latvija.lv. Latvijas cilvēku ar īpašām vajadzībām sadarbības organizācijas uz Tento stāsta, ka kopumā pēdējos gados situācija ar pieejamību uzlabojas. Kultūras objektiem ir ļoti dažādi, bet patiesībā tas, ko var akcentēt, ka šobrīd jau arī vadītāji pašvaldību pilsētu ļoti cenšas izveidot patiesībā šos objektus arī pieejamus un interesantus cilvēkiem visiem, cilvēkiem kustību traucējumiem, redzes traucējumiem, dzirdes traucējumiem, kurš taisa, bet patiesībā šobrīd tikai tas iet uz augšu, šī attīstība, un diezgan pozitīvi vērtējama. Kultūras ministrijā stāsta, lai gan nereti kultūras objektu pielāgošana cilvēkiem ar kustību traucējumiem ir ļoti dārgs pasākums, ir arī vietas, kur pietiek ar izpratnes maiņu, jo pamainot nelielas nianses, objekts uzreiz kļūst piekļūstamāks. Ulds Birziņš, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.